Jā, dažiem te jau sākās dubultošanās uz skatūras. Nē, nē, mēs vēl neesam kļuvuši pēc atvainojumiem. Mēs vēl joprojām par četri Kristaps, Rolands, Trečis un īpašais Ketiņu Kirdiņas Mārtiņš pie Kunā. Nu ko, vēžam tālāk, vai ne? Kaut ko ar mainīšanas, kaut ko no Austrijas. Thank you.
Man prieks redzēt sajūtu.